Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Lūk, Mārtiņ. Kurš? Kur abi divi ir, ja? Ja. Nu, es jums teikšu tādus vienus labus vārdus šodien. Vietas vārdus. Esmu sagatavojis vietas, ja? Nu, saki kaut kāds labus vārdus. Labus. Jep. Mārtiņam i gaili kāvu, deviņiem i cekuliem i vakar kāvu, rīt kaušu visu gadu, rīt parīt, aizparīt. Miežu ņēmu tīrumā i rudzus ņēmu tarīcā. Tad ar lielo klāsku ņēmu, visu to es nopļāvu, un jums lielais pārsteigums! Nē! Tā
nav pat tāda pati. Jums gan tā, tā nāve, tāda, tāda perversa un rupja sanāk. Pagadīsies. Viņa... Auglis? Jā, var ēst, jā, var ēst. Abuls? Mežā! Ābēr! Mežābuls! Šitāds maziņš. Mežābuls, jā. Krusgābuls. Mežu zemē, ābēr! Rieks! Jā! Jā, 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 reiksim! Labs! Es gudrs, esmu sveiki čakatnieki, mani sauc Haris, gribu oficiāli ar jums iepazīties un paldies, ka esmu pārādījums! Nu, lēžam to lembas tālāk jums, pilā klapē vesela stunda, tikai vienīgi jums! Šodien ierakstīja savu pirmo dziesmu, vai viņa ierakstīs arī savu albumu? Nē, nebūs! Nebūs mažā! Var vēl vienu redzēt, gulēsim bikiņā! Nē, tā ir mana mamma, Daira Jātniece, kas mums tevi sagatavoja. Mamma Kaza. Sagatavoja, šodien viņa laikam ir saļēpjusi no Kaza, bet nu, tas ir okej, okay. Tas ir mans mazākais brālīts. Pats mazākais brālīts, mums teikundo meistars. Un, nu kā es dēļ viņu iespēdojos, lai es sāku trenēties vispār. Un. Jā, baigi forši. Man vēl viens brālis. Mamma vēl viens brālis ir atbraucis. Nu, Mārti, teikšu godīgi, ka nu, tieši mammai tev šodien jāpateic par tik lielisku pārsteigumu. Es savu jūs tā sāpēc. Nu, šas ir viens no mani mani trešiem brāļiem. Paldies. Oi, man vispār baigi jūs vispār patīkat. Vēl kādreiz noteikti aicināšu jūs ciemos. Jā! Aidai, dūdī, oktā, oktā! Jā! Šou piedāvā O-karte. Kam ir ko teikt? Atbalsta košļājumā gumija Mentos.